Jēkabpils sporta centrs jau daudzu gadu garumā divas reizes nedēļā rīko koptreniņus senioriem un citiem interesentiem, lai veicinātu aktīvu dzīvesveidu. Treniņi notiek gan Meža parkā, gan arī sporta centra telpās. Tos vada Dace Valtere. Šeit mēs nodarbojamies ar vingrošanu, kas ir Jēkabpils sporta centra koptreniņi. Divas reizes nedēļā, vasarā tikai ārā, tikai Meža parkā, bet ziemas periodā viena reize ir ārā, bet otra ir sporta nama telpās. Vidējus treniņiem nāk 20 cilvēki, bet vienmēr laipni aicināti jauni dalībnieki. Iepriekš nav jāpiesakās, tikai tad, ja ir interesējoši jautājumi, var piezvanīt un pajautāt. Nodarbības notiek divas reizes nedēļā, otru dienās. Jēkabpils Meža parkā pulkstens 10:00, bet otra nodarbība notiek ceturtdienās šobrīd sporta namā pulkstens 9:00. Nodarbības ir bez maksas, var nākt jebkurā vecumā, ja vien der laiks. Šodien nodarbībās sastapām vairākus jēkabpiliešus, kas aktīvi vingroja Meža parkā un labprāt piedalījās šajos koptreniņos. To vidū arī Aleksandrs Vaivots. Šīs nodarbības tieši mūsu domāts tā kā uzturēt tonus, uzturēt veselību. Ārsti iesaka, ka mums vajadzīgas kustības. Un arī kopā būt, arī humors, sabiedrība. Te ir viss, gan fizkultūra, gan kopā būšana. Un mēģinam pastiept atpakaļ. Un savienot. Kā zināms, mūsdienu pasaulē daudzu veselības problēmu cēlonis ir iedzīvotāju mazkustīgums, kas var izraisīt virkni nopietnu saslimšanu. Jaunākie veselības indeksa dati liecina, ka arī lielākā daļa Latvijas iedzīvotāju, 64% atzīst, ka kustas pārāk maz. Turklāt dati iezīmē satraucošu tendenci. Pēdējo 5 gadu laikā arvien vairāk cilvēku kļuvuši mazkustīgi. 11% iedzīvotāju atzīst, ka viņu veiktais fizisko aktivitāšu apjoms pēdējos gados ir samazinājies. Katrs piektais, jeb 22% aptaujāto uzskata, ka fizisko aktivitāšu ir krietni par maz, kamēr 42% nedaudz par maz. Krietni par maz kustas lielākoties iedzīvotāji pēc 45 gadu vecuma un tie, kuri kopumā savu dzīvesveidu vērtē kā neveselīgu. Tikmēr trešā daļa Latvijas iedzīvotāju atzīst, ka aktīvs dzīvesveids ir viņu ikdienas neatņemama sastāvdaļa. Šeit Meža parkā ir viens, bet vispār ar sportu es nodarbojos jau 80 gadus, un tā man tagad ir 87 gadi. Es atceros, ka jau no agras bērnības braukājām ar slidām, spēlējām, tad bija tāds saucamais klebecis, ar nūjām bumbas nebija. Nu, tādi bija tie laiki. Nu, pēc tam no vācu automašīnu riepām izgatavojām bumbu un tad spēlējām tā saucamo laptu. Nu, tā, ja runa ir par seniem laikiem, par seniem sportiem. Tad ienāca volejbols modē, tas arī tad bija. Tad ar to nodarbojamies arī tā amatieru veidā, ne jau profesionāli. Bet, ja jau iet runa par tām lietām, tad 65 gados tad senioru sportā mēs izcīnījām, es biju komandā izcīnījām Baltijas kausu. 75 gados. Latvijas komandā saucās Rīga, Tamperē, Somijā. Mēs izcīnījām komandām zelta medaļu. Un tas skaities pasaules čempionāts. Skaļi skan, bet nu tā tas bija. Lai veicinātu aktīvu dzīvesveidu, jēkabpiliešiem ir iespēja ne tikai nākt uz koptreniņiem, bet iesaistīties arī Sabiedrības integrācijas fonda soļu krāšanas izaicinājumā Miljoni soļu Latvijai, kura ietvaros 2 mēnešu laikā noskaidros aktīvākās pašvaldības. Pirmā mēneša rezultāti liecina, ka šajā akcijā Jēkabpils pagaidām ierindojas 6. vietā, kas nozīmē, ka jēkabpiliešiem jāsasparojas un jāuzlabo rezultātu.